Uzņēmumā Cleaners skaidro, ka gan par sodiem, gan vēlmi laust līgumu pašvaldība nav laicīgi informējusi. Savukārt pašvaldībā šīs apsūdzības noraida. Šīs nedēļas sākumā atbildīgās personas tikušās aci pret aci. Sarunā tika panākta vienošanos par to, ka viņi pašlaik vēl turpina strādāt uz ielām. Domas lēmums ir pieņemts, attiecīgi pienākumi ir uzlikti pārvaldes vadītājiem. Mūsu juristi strādā pie līguma laušanas juridiskās puses. Turpināsim līguma izpildījumu un attīrīsim gan visus kritiskos punktus, par ko mums bija pārmetumi, gan arī turpināsim nodrošināt darbu, kamēr notiek tik intensīva snikšana. Un tad jau griezīsimies pie domes ar aicinājumu pārskatīt un mainīt iepriekš pieņemto lēmumu. Situācija tagad uzlabojusies, bet pašvaldība joprojām nav apmierināta. Mēs katru dienu joprojām stādam šādus aktus. Par šiem aktiem mēs informējam Klineru, jo tomēr tie pārkāpumi nav novērsti. Un uz doto brīdi ir problēmas arī uz vairākām ielām, kur ietves nav iztīrītas pienācīgi, vai ir pat ielas, kur nav iztīrītas vispār. Mēs esam mobilizējuši arī papildus resursus, esam nosūtījuši uz reģionu vēl papildus 7 tehniskas vienības un papildus cilvēkus. Šobrīd jau tas sniega kārta ir vietām 30, 40, pat 50 cm. Augsta, nu, līdz ar ko tas stipri apgrūtina līguma izpildes iespējas. Par pilnīgu vai daļēju ietvju tīrīšanu Klīneri atbildīgs arī citās Latvijas pilsētās. RTV noskaidroja, ka ne Jūrmalā, ne Tukumā līdzīgu sūdzību par konkrētā uzņēmēja darbu nav. Liepājā, kur Klīneri gan tīra nevis ietves, bet brauktuves, atminās, ka pirmajā sadarbības gadā bijušas kļūdas, bet tās atrisinātas un šosiem par uzņēmumu darbu pretenziju nav. Kritiskāks pašvaldības vērtējums ir Valmierā, bet sodi netiks piemēroti. Vesela nedēļa nāca sniegs, vai 4 dienas nāca sniegs, tad bija vietas, kur viņi netika kārtībā. Bet tajā pašā laikā mums bija tikšanās ar uzņēmumu vadību, kuri tā kā solīja, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņi visu sadarīs, lai būtu atbilstoši tai kārtībai, kā mēs esam paši noteikuši. Rēzeknē domstarpības par ietvju tīrīšanas kvalitāti bijušas jau vairākus gadus. Toreiz tās atrisinātas vērtē uzņēmumā. Dinija Jemļanova, Tenis Bikauskis, Māris Juss, RTV.